Ko tu izvēlējies? Naudu vai dvēseli? Nākošais, ko tu izvēlējies? Naudu vai mīlestību? Mēs katrs esam sastapušies ar dažādiem pantiņiem, kuri saka, varbūt man nav tur Mercedes un nav tur lielas mājas, bet za to man ir laba sirds. Man nevajag tur krāšņus, greznus, apartamentus. Es esmu priecīga, ka man ir skaista dvēsele. Un šeit mēs varam redzēt to, kā mūsu programmē, ka tai ir jābūt izvēlei. Un šis te jautājums, ko es jums uzdevu, bija patiesībā provokatorisks jautājums, tāpēc, ka, ja mēs apzināmies, ka mēs esam dievišķas būtnes, atnākušas izdzīvot pieredzi caur miesu, tad mums no radītāja ir iedots, ka mēs esam abi divi, ka mums nav jāizvēlās. Bet sabiedrībā mums parasti uzspiež to, ka mums ir jāizvēlās, ka mums, ja mums ir nauda, tā tad mums nav dvēseles, vai ja mums ir nauda, tad mums nav tīra sirds. Un šis ir milzīgākais bloks mūsu apziņā. Milzīgākais bloks labklājībai. Jo tad, kad mums pasaka, ko tu gribi, to vai to, un tev nenotklikšķi tas, ka tu esi dievišķa būtne miesā, dievišķa apziņa miesā, tad kā es, ja es apzinos, ka mana miesa jau ir matērija, mana miesa atspoguļo visu materiālo, mans dievišķais radītājs mani, kā dievišķa būtni, atsūtīja šeit uz zemes, es esmu, lai caur miesu izpaustu savu dievišķo būtību. Es nevaru to atdalīt. Tiklīdz es atdalu, es esmu miris. Un cilvēki bieži tāpēc ir tā, vai nu viņi aiziet garīgumā, jo viņiem liekas, ka ja viņi dzīvos fizisko, tad viņi nevar būt garīgi. Vai ja viņi būs labklājībā, tad garīgums uzreiz ir izslēgts. Kad ir šī izvēle, šis ir tas duālisms, ko mums šī pasaule grib, lai mēs turam savā apziņā. Bet dievišķajā mēs esam viens. Mēs esam viens. Mēs esam gars miesā. Mēs esam vienots. Gars miesā. Mēs esam cik garīgas būtnes, tik materiālas būtnes. Mēs esam cik mīlestība, tik nauda. Tas ir viens. Viņu mums nav jāizvēlās. Saprot, mums nav jāizvēlās. Ja tev pateikt, tu izvēlies labo roku vai kreiso, jo ir šis te visuma likums, kā augšā, tā lejā, kā iekšā, tā ārā, kā pa labi, tā pa kreisi. Man saka, tu gribi labo roku vai kreiso savai dzīvei? Es dzīvē gribu abas rokas. Es gribu, lai man dzīvē ir abas rokas balansā. Es gribu, lai manas smadzeņu abas puslodes ir balansā. Es gribu, lai manas garīgais un materiālo ir balansā. Es negribu izvēlēties, jo tad es esmu šķība. Ja es visu laiku tik lidoju garīgumā un atsakos no materiālā, mums bieži būs, ka mums veselībā kaut kas būs, jo mēs noliedzam materiālo. Mēs pret to tā kā cīnāmies. Un šeit ir tas, ka mēs ieraugam, atpazīstam to, ko mums mēģināja visu laiku kultivēt. Kad ir izvēle, tu nevar jābūt, ir jāizvēlās. Bet nē, Dievs saka, tu esi dievišķa būtne miesā. Un kad mums ir šī apzinātība, mēs pieņemam materiālo, mēs pieņemam ar prieku materiālo. Mēs apzināmies, kad es gribu būt balansā, es gribu, lai man ir gan mīlestība, gan nauda, kad man ir gan veselība, gan nauda, kad man nav no kaut kā jāatsakās, lai kaut ko iegūtu. Jo šis ir tas liels slazdi, kur mēs daudz iekrītam ar to, ka mēs domājam, ka mums no kaut kā jāatsakās, lai kaut ko iegūtu. Ir neapdomīgi izteicieni, kur saka, es adotu roku, kaut tik mans tur bērns izveseļotos. Tas ir tās programmas, kur liekas, ka man no kaut kā jāatsakās, lai es kaut ko iegūtu. Un notiek šie nelaimes gadījumi, kur cilvēkam tiešām
viņam iedot kaut ko vienu un paņemt kaut ko projām. Tas ir tikai aiz mūsu neapzinātības. Mēs paši sev liekam šo te izvēli. Tā vietā, lai es saprastu, kāpēc es gribu, lai man tas bērns slimo, ko es gribu iemācīties caur to, kāpēc es sev gribēju to slimību, ko es gribu apzināties caur to, kas ir tās pērles, uz kurieni šī slimība grib man fokusu novērst, lai es ierauju kaut ko vērtīgu savā dzīvē. Bet ja mums ir šabloni, kad mums no kaut kā ir jāatsakās, lai kaut ko iegūtu, mums tas arī strādās. Tāpēc ir šis visuma likums pēc tavas ticības, lai notiek. Ja tu tici, ka tev ir jāatsakās no naudas, lai tev būtu tīra dvēsele, tev Dievs teiks, ok, nu lai notiek pēc tavas ticības. Ja tu teiksi, es gribu dzīvot balansā un harmonijā, es gribu dzīvot i labklājībā, i garīgumā, Dievs teiks, ok, lai notiek pēc tavas ticības. Mūsu neapzināta rīcība, mūsu neapzinātās programmas piesaista un veido mūsu realitāti. Tad, kad es apzinos, ko es gribu, es apzinos varbūt tās savas ticības, kam es esmu bijusi noticējusi, mēs varam viņus mainīt tagad. Tāpēc, ja tu vēlies, es tev aicinu tieši tagad bez nekādiem rituāliem, bez nekādām ceremonijā manas dvēseles griba visumā ir likums, un mēs tagad varam pasludināt to, ko es gribu, un pasludināt tam, kam es gribu ticēt, kur es mainu savu apziņu. Tāpēc, ja tev ir atsauksme un tev sirdī gribas atsaukties, tad tu vari tagad aizvērt savas acis, un es tevi vadīšu cauri tādai, tā ka afirmācija kā savas gribas pasludināšanai, kur tu vari klusībā vai vislabāk, ja tu vari savā telpā pateikt to skaļi, tad pasaki to skaļi. Es apzinos, ka visas realitātes kvantu laukos ir pieejamas. Es apzinos, ka manas idejas, domu formas, šabloni, stereotipi, pārliecības mani uztur šajā realitātē, kur patreiz atrodos. Es esmu gatava apzināt, pārskatīt un transformēt visas ierobežojošās domas, programmas, šablonus, dzīves uzskatus, lai mainītos mana realitāte. Es savā realitātē apvienoju garīgo un materiālo. Tieši tā, kā radītājs bija paredzējis. Es apzinos, ka es esmu dievišķa būtne, kas iziet materiālās pasaules pieredzi. Un es sev ļauju baudīt visu no garīgās un materiālās pasaules. Lai tas tā notiek šeit un tagad, visos laikos un visās telpās. Jo es esmu tas, kas es esmu. Pateicos, pateicos, pateicos.